Re, viss ēters ir te! Maisaimniece Svetlāna Smirnova no Rēzeknes novada Čornājas pagasta, filmējot, montējot un portālā YouTube publicējot video ar pamācībām, kā veiksmīgi audzēt un konservēt tomātus un citas dārza veltes, ieguvusi 100 000 pastāvīgo skatītāju lielu auditoriju. Par šādu sasniegumu YouTube satura veidotājs apbalvo ar sudraba pogu, jeb īpašu atzinības plāksni. Gan Svetlāna, gan viņas ģimene lepojas ar panākumiem kā internetā, tā arī dārzā, kur tieši šobrīd tomāti sāk ne tikai sārtoties, bet nobriest dzeltenās, oranžās un violetās nokrāsās. Pie tomātu blogeres ciemojās Dinija Emeļjānova. Вот включи. Labi, slēdz. Nu viss. Sveiki visiem! Ar jums kopā kanāls Dārza ikdiena. Es dzīvoju Latvijas austrumos, Baltijā. Šodien ir 19. jūlijs, un es ar jums gribu parunāt par tomātiem. Svetlāna Smirnova nav ne diplomēta agronome, ne digitālā mārketinga guru. Māsieniece savā piemājas dārziņā nodarbojas ar to, kas sirdī tūs. Video vykidvala adni, vtari, treti. Kanālā liku dažādas video, bet cilvēkus mana kanāla abonētājus piesaistīja tieši tomāti. Bet mani tomāti, tie ir kolekcionāru šķirņu tomāti. Es neaudzēju hibrīdus. Vairākās siltumnīcās aug dažādāko krāsu, formu un garšu tomāti. Publicētajos video viņa pārsvarā sniedz padomus, kā tos veiksmīgāk izaudzēt. Svetlāna lēš, ka viņa sakrājusi apmēram 500 dažādus šķirņu sēklas. Люблю вот из всех томатов я очень люблю крупноплодные сорта. No visiem tomātiem man sevišķi patīk lielo tomātu šķirnes, kad tie izaug lieli, milzīgi kā rauši, miltaini, sulīgi un saldi, tāpēc es tos dievinu. Bet kā gan vieduma gados esošajai maisiemniecei radās ideja sākt nodarboties ar šādu socializēšanos internetā. Svetlāna atzīst, ka pirms 4 gadiem viņu nomāca depresija, un to viņai palīdzēja pārvarēt māsas dēls. Viņš man palīdzēja pārvarēt depresiju. Ņēma rokās kameru, tolaik 13 gadus vecs zēns, es viņam pakaļ kā tāda meitenīte skrēju un centāmies kaut ko nofilmēt. Svetlānas dzimtā valoda ir krievu valoda, un, lai gan vēl nesen pabeigusi latviešu valodas apguves kursus, valsts valodā viņa tikpat kā nerunā. Valodas dēļ liela daļa kanāla skatītāju ir Austrumeiropas, tai skaitā Krievijas iedzīvotāji, taču Svetlāna cer iekarot popularitāti arī krieviski runājošo rietumeiropiešu vidū. Kā nekā, doma biedrus tomātu sēklu kolekcionārus viņa atradusi arī Amerikā un Indijā. Pārsteigums, protams, bija, un bija lepnums par viņu. Es visu laiku skatījos, tiešraides, jā, visu laiku skatījos. Tam es varu uzdot kaut kādu jautājumu. Viņa nezinu, ka tas ir es. Es brīvdienās varu atbraukt, palīdzēt. Mama visu laiku saka, o, tur vajag nogriezt tomātam lapas. Es atbraucu, palīdzu. Man patīk. Es jau vīram saku, arī mājā, lauku māju vajag. Realizēt bagātīgo tomātu ražu palīgās teic gan mazbērni, gan kaimiņi. Svetlāna neslēp, ka internetā izdevies arī nedaudz nopelnīt. Lai gan ir arī nejauki komentētāji, kopumā saziņa YouTube Svetlānu aizrāvusi un ļāvusi atrast daudz virtuālo draugu, doma biedru un pat fanu. Ko sportisti dara līdz kārtējai olimpiādai 4 gadu garumā? Protams, ka trenējis. Sanāk, ka es arī 4 gados esmu nopelnījis savu medaļu. Nākamais pakāpiens – kanālu abonētāju skaits, ko YouTube novērtē ar zelta pogu, ir 1 000 000. Arī tas Svetlānai nešķiet nesasniedzams mērķis. Dīnija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.